Jā, Antan. Es vakar uzzināju vienu jaunu lietu, un es gribētu tev to parādīt. Nu, droši, man vienmēr patīk uzzināt visādas jaunas lietas. Jūs, bērni, patīk uzzināt jaunas lietas? Paul, kā tu domā? Cik reizes var salocīt šo te papīra lapu? 20. 20? Nu, kurš vairāk dos? 25. Labi. 30. Es arī domāju, ka var 20, 10, 15 un pat 8. Paskatīsimies kopā, cik reizes var salocīt. Skaitīsiet man līdzi? Jā! Tātad. Viens. Divi. Trīs. Oho, tikai trīs reizes, apzīmēs, papīrītis paliek mazāks. Četri. Oh. Pieci. Seši. Klausies, pat vairāk pa seši nevar salocīt? Es pamēģināšu septiņu. Nevar vairāk pa sešām reizēm? Sešas reizes. Klau, bet kas būtu, ja mēs paņemtu lielāku papīru lapu? Mēs. Pamēģinam? Jā. Pamēģinam. Tā, paņemsim šitādu lielu papīra lapu, jā, pamēģināsim. Tātad lokam kopā viens. Viens. Divi. Trīs. Četri. Nu, nezinu, vai varēs vairāk. Jāci. Apskaties. Seši. Apskaties. Šķiet, ka no. Es nezinu, vai vēl varēs. No. Septi nebūs. No. Nu, knapi, knapi, klausies, tas ir brīnums kaut kāds, apsies. Neatkarīgi no tā, cik lapa ir liela, to var salocīt tikai sešas vai maksimums septiņas reizes. Man ir vēl pāris eksperimenti padomā ar papīriem, ko var pamēģināt katrs mājās. Gribat, bērni? Jā! Pamēģināsim, skaties. Kas tev tur ir? Es esmu sataisījis papīra lapus, kas pārklājās. Bet kā viņš te var būt savienots un te... Es nesaprotu. Jā, redz, gribat, bērni, mēs jums parādīsim, kā šādu mazu triku var mājās uztaisīt. Jā, es arī gribu. Skaties, ir ļoti interesanti, mēs paņemsim parastu baltu papīra lapu. Labi. Pārlocīsim papīra lapu uz pusēm. Jā. Un pēc tam pārlocīsim vēlreiz atpakaļ, šitā te, lai būtu no abām pusēm, viņš locītos, jā. Labi. Un tagad paņemsim šķēres, ja vispirms ir jāiegriež pa vidu. Līdz tai vietai, kur tu salocīji, jā? Jā, redzi, līdz pusītei iegriežam pa vidu, jā. Apgriežam otrādi. Otrādi. Jā. Un tagad bišķiņ no tās centra, bišķiņ uz vienu pusi. Pusīti iegriežam, jā, un jā. Otrā pusē arī blakus iegriežam. Daudz, ja? Jā. Parasta lapiņa, ja? Jā. Parasta lapiņa. Un skatieties, kas tagad būs pa brīnumu. Ja mēs viņu mazliet tagad pagriezīsim, skatieties, apgriezīsim. Wow! Opā! Cik interesanti! Redzējāt? Apskaties, kāds viņš tagad pārkļūst par mazu brīnumiņu. Patika? Jā! Bet man ir vēl viens. Man ir vēl viens superīgs eksperiments ar papīru. Gribi pamēģināt? Ļoti. Skaties, paņemsim, iedod man vēl vienu papīru lapu. Un man ir jautājums jums, bērni, vai cilvēks var izkāpt cauri papīra lapai? Nē. Jā, nu, Anta, varbūt tu vari, nē? Protams, ka nē. Nu, liec roku, nu, mēģini. Nu, nē taču. Nē, laikam nesanāk, jā. Nu, jā. Nesanāk, parasti papīri nesanāk, bet gribat, es jums parādīšu, kā var uztaisīt tā, lai var izlīst cauri papīram. Jā! Jā, mēs paņemam papīra lapiņu. Lūdzu. Mēs viņu atkal pārlocīsim uz pusēm, un tad mēs iezīmēsim strīpiņus no vienas puses un no otras puses, tā te. Jā? Tā, lai šeit paliek apmēram 1 cm. Jā, aptan. Un tad mēs pa tām strīpiņām arī ņemsim un tūlīt iegriezīsim, jā? Labi. Tā, skaties, mēs tagad iegriežam tagad no vienas puses, jā. Jā, no otras puses arī jāiegriež, jā? Tā, jā. Eksperimentos, kas vienmēr ir ļoti svarīgi, kurš zin? Pārreiz, tā, labi, tagad mēs esam iegriezuši no vienas puses, un tagad mēs iegriezīsim no otras puses, jā. Es tagad griežu tādās diezgan lielās strēmlēs, bet viņus var sagriezt vēl tādās mazākās strēmelītēs. Jā? Jā. Nu, re, tagad mēs esam sagriezuši no abām pusēm, iegriezuši, re. Tagad tajā vietā, kur mēs locījām, tanī vietā vajag paņemt... Tas ir pa vidu, jā? Jā. Vajag paņemt mazu nazīti un izņemot galējos ielocījumus, viņus vajag pārplēst uz pusēm. Te. Ja ir grūti ar nazīti, tad arī var pārliest ar šķērītiem tos galiņus. Hop. Superīgi. Nu, un tagad jautājums. Kā jums liekas, mēs varēsim izlīst cauri papīram? Nē, man šķiet, ka nē. Nu, skatieties tagad uz šito mazo zinātnes brīnumu. Skatieties. Tadā! Tik skaisti! Nu, un tagad mēs, man liekas, te abi divi varētu izlīst cauri, ne? Pamēģinam. Opa! Redzi, kā vienai papīra lapai var izlīst cauri. Super! Kolosāli! Nu, redz, kādas superīgi eksperiments var uztaisīt mājās no vienkāršiem papīriem. Superīgi!